Te daudz minēja to, ka mēs kaut ko esam izdarījuši un nesaprotam tagad, kur mēs esam kļūdījušies. Tā ir ļoti laba sajūta, ka tu sāc saprast, kur tu kļūdījies, un ka tu sāc saprast, tā ir forša sajūta. Tas pietuvina tam, lai kļūdas neatkārto. Bet pašā sākumā mums ir jāsaprot šī atšķirība starp sievietēm un vīriešiem. Un tādēļ šis seminārs nav tikai balstīts uz tādām garīgām zināšanām, kam ir tūkstošiem gadu, bet arī uz mūsdienu zinātnes atklājumiem. Šodien mūsdienās bieži vien saka, ka sieviete var to pašu ko vīriet. Daudz tā tiešām arī domā, viņām gribas būt vīriešiem. Bet ir tādi fakti, kur liecina par pretējo. Ja, šie fakti, tūlītās es viņus pāris nosaukšu, viņi arī raksturos to kopējo situāciju. Viens no tādiem ir tas, ka ir tomēr kaut kādas vīriešu profesijas līdz šim palikušas, jo pasaules aviācijā ir apmēram 6% sieviešu. Bet komerc aviācijā nav vairāk par diviem. Šie dati, jūs varat painteresēties ar Baltikā, ir divi piloti, cik es zinu šobrīd sievietes. Ja, bet kopējais pilotu skaits ir vairāk lielāks nekā 100. Tāpat ir pasaules aviācija. Dažās aviokompanijās, kā Turkish Airlines, piemēram, tur vispār nav sievietes. Ja, vai, es runāju par pilotiem. Tas nav saistīts ar kaut kādu diskrimināciju, bet ar to, ka sievietēm ir pilnīgi citādāka telpiskā uztvere, telpas un gabarīti uztvere, viņas citādāk uztvere. Un mūsu prāta uzbūve, mūsu programmatūra, ir pilnīgi citādi, sievietēm un vīriešiem pilnīgi citādi. Sievietes divreiz retāk nokļūst auto avārijās, kurās ir sāniskā sadursme. Ja? Tas ir tad, kad ieskrien sānos vai kāds ieskrien sānos, ja? Šitā leņa sadursme. Viņas nokļūst divreiz retāk. Sestdienā notiek izbraukums ārpus pilsētas, Kazimirs stūrē mašīnu, pilnu ar meitenēm, kuras tur sieva, māte, meita, draudzene sievas. Un ko dara meitenes, viņas savā starpā sievietes, viņas runājās. Ja, viņas runā visu kaut ko, viņas runā visas reizē, viņas runā par vairākām pilnīgi dažādām lietām. Kazimirs stūrē vienreiz. Viņš saka, jūs varat aizvērties vai nē? Un viņas nesaprot, kas notiek. Viņas nesaprot, kas notiek. Viņas taču viņam netraucē, nerunā. Viņas runā savā starpā, viņām ir interesanti. Bet Kazimirs nevar nosturēt, viņš nevar saprast, kā tas tā notiek, viss tā skaņa. Un te ir uzreiz jāmin tāda lieta, ka mūsu redze, mūsu dzirde ir pilnīgi citādā. Tas, kā redz vīrietis un kā redz sieviete, ir krasi atšķirīgi. Un tas, kā mēs dzirdam, arī ir kārs atšķirīgi. Mūsu sensoru uztvers schēma ir pilnīgi dažāda. Tas saistīts ar to, ka izsens mēs esam katrs domāt savam uzdevumam. Vīrietis ir gājis, viņš ir mednieks, ja? Viņš ir gājis medīt zvēru, dzīvnieku atvest mājās, un sieviete savukārt ir sargājusi pavardu, siltumu, savu alu vai mītni, un viņai bija jākontrolē viss, kas tur notiek. Vīrietis redz aptuveni 45 grādu leņķī. Tas ir tas, ja vīrietis kaut kur skatās, viņš parasti pagriež galvu, acis. Ja? Sieviete kontrolē telpu, nepagriezam galvu. Nu, viņi var acis pagriezt to, bet principā viņas periferālā redze ir uz 45 grādiem no vidus asas, pa labi un pa kreisi. Bet vīrietis redz daudz labāk tālumā. Ja, mēs varam atrast, kādu grib viskī, es varu izlasīt no visām tām pudelēm tālumā. Ja. Tur alus bunžiņi, bet tūmā sieviete nesaprot, kā vīrietis var atrast tur aliņu, kurš atrodas kaut kur tālu, bet viņš neredz skapī vai ledus skapī. Ja. Viņš neredz. Ja, nu, tad, nu, tā situācija, ka Kazimirs, Izabela, kur ir sviests? Es to tikko ieliku ledus skapī. Izabela, kur ir sviests? Te viņa nav. Paskaties uzmanīgāk leduskapī. Atnes un atrod man lūdzu sviestu, viņu nolika kaut kur citur, viņu pienāk un izvelk no leduskapu sviestu, lūdzu tev ir, ja? Tā situācija ir pazīstama, ne? Tāpēc, ka mēs redzam pilnīgi citādāk. Piemēram, pilotiem, tie, kur
nu, mācīsies aviācijas, ceru, ka jūs kāds mācīsieties. Jums mācīs lidmašīnā, ka tad, kad jūs meklējat kādu objektu, nu, ja jums kartas nav vai tur neredzat, tad jūs par 30 grādiem sadalāt sektoros un skatāties. Tāpēc, ka tas ir domāts vīriešiem. Sievietēm nevajag dalīt par 30 grādiem sektoros. Vīriešiem vajag 30 grādu sektoros un tad jūs atradīsiet jūsu objektu. Un ļoti interesanti, ka naktī šī sakarība ļoti, ļoti strādā, un tas ir praktiski izmantojams, ja jūs to zināt. Sievietes labāk redz naktī. Daudz labāk nekā vīrieši. Bet viņas redz to, kas ir tū. Tajā infrasarkano spektra grupā vīrietis ir jūtīgāks, un tālos objektus mēs redzam. Arī telpas uztver sievietei ir problemātiski. Jūs zināt, ka sievietēm vienmēr ir grūtības ar iebraukšanu atpakaļ gaitā. Vai gandrīz vienmēr vīrieši, viņas nesprot, kā var vīrieši vienkārši džih, klaigā ātumā iebraukt sprauga, iebraukt garāžā, tur nebremzējot, bez sievietes nesaprot. Viņu telpas uztver pilnīgi citādāk nekā vīrieši. Jā, savukārt vīrietis atkal nesaprot, kā sieviete var uzreiz pateikt, tur ir tas, tur ir tas un tur ir tas. Un braucot naktī, vīrietis daudz ātrāk redz un daudz labāk redz tālu atrodošos priekšmetus, vai tas ir dzīvnieks vai kaut kāds cits objekts, kas atrodas ceļš. Sievietes dažreiz pat sajauc, pa kuru pusi brauc pretīm braucošās mašīnas. Ja mēs to nevaram sakāt, kā tu var kurš džeks to saprot, kā to var sajaukt. Diez vai kāds no mums, vai ne? Bet viņām tas ir saprotams. Viņi saprot, ka tiešām viņas var sajaukt. Viņa orientācija ir citādāka. Otru saprotam. Mazas meitenītes jau nedēļu pirms pēc piedzimšanas, meitenītes mazas, bebīši, viņas spēja atšķirt mātes balsi un citu bērnu kliedzienu starp citām skaņām palātā. Puikas to nevar. Interesanti, ka amerikāņi, kam patīk psihologiem visādas tos pētījumus veikt, viņi veic tādu pētījumu, ka parādīja bez skaņas tikai rullīšu 10 zīdaiņu emocijas, un sievietes gandrīz vienmēr varēja pateikt, ko viņi jūta, kā tas bērns jūtās. A vīriešiem parasti atbildi bija, viņš grib mammu. Ja? Interesanti, ka pat vecas tantes vecmāmiņas, ja? Nu, gados jau sievietes, teiksim, sirmos gados, viņam 50-70% saglabāja šī spēja. Vectētiņi bieži vien neatšķirs dvīņus mazbērnus savus. Viņi jauc. Piemēram, tad, kad dvīņi āzē kādu, ja, lai tur dabūtu kaut kādu schēmu, tā mēs zinām, ka dažreiz dara dvīniši, ja, tad viņiem visbiežāk tas izdodas, ja pretī ir vīrietis. Ja, kīno mums rāda visu kaut ko, bet ja tev ir sieviete ir pretī, viņiem tas neizdodas. Dzirde. Ir vēl viens faktors, kas sieviete ir citādāk nekā vīrieti. Nu, piemēram, situācija, kur varbūt arī kādam pazīstam. Džeks sēž mājās pie televizora. Zvana telefons. Sieva tur krāmē trauks virtuvē mazgā. Nu, ko Džeks dara? Es pats arī klausu. Jā, bet pirms tam. Nezinu. Sievai pasaka, ka telefonu zvanu. Vai sievai pasaka, ka telefonu zvanu? Nereģē. Nereģē, nospiešu vai pārzinīšu vēlāk, jā? Ja? Bet svarīgs zvans, ko Džeks dara? Nu, pats ar to klasu un runā. Bet pirms tam skan televizors. Nu es izslēdzu. Protams, ka tu viņu izslēdzi, vai tu nogriezi skaņu vai izēj ārā. Ko dara sieviete? Sieviete pacēja telefonu, viņa sāk turpina runāt. Un vēl viņi runā saviem bērniem, ja, viņi vēl saka, jūs tur pa kaut ko citu, ja, jūs tur to izdarīt. Vēl turpināt gatrāvus. Un vīrietis, ko viņš saka, aizveraties, lūdzu. Es taču runāju pa telefonu. Un sieviete bieži vien skatoties ar seju sejā otram cilvēkam, runājot, viņa dzird visu, ko runā blakus kāds cits. Viņa visu šo sarunu uztver. Ja? To sievieti var. Vīrietis praktiski nekad. Ja, ļoti reti, kurš to var. Tāds teiciens, ka vīrietis, kad atnāk kaut kur ciemos, viņš uzreiz redz,
te tur skrūvīti jāpaskrūvē, tu tur lampiņi jānomaina, tur vēl kaut kas, ja? Man tā nav. Bet manam draugam tā ir, un es zinu, vairumam tā vīrieši ir. Jo mums ir citādāks arī prāta uzbūvis. Ir tā saucamais sievišķais prāts un vīrišķais prāts. Un bieži vien mums būs tests kaut kādā aiznākamajā nodarbībā, kur mēs varēsim, ļoti labs tests ir arī Amerikai, kur mēs varam saprast, kāda mums ir prāta struktūra. Jo ir sievietes, kurām ir tā vīrišķā uzbūve, ja, un ir vīrieši, kuriem ir sievišķīgāk. Nu, tiem, kuriem ir ļoti sievišķīgi, tie parasti bieži vien kļūst par zilēm. Ja. Sievietes mēdz kļūt par lesbietēm, tām, kurām ir vīrišķā uzbūve, nu par tādām aktīvām lesbietēm. Ja. Principā saka, ka zinātnieki saka, ka tas homoseksuālisms gēns ir katram vīrietim, un visas sievietes ir biseksuālas. Ja. Mēs gan neesam, bet nu, tas gēns homoseksuālisms ir katram vīrietim. Tāpēc cietumos daudz kļūst par homoseksuālistiem, ja. Kad viņi iziet ārā, viņi nav. Tad lūk. Tās ir tās mūsu atšķirības, mūsu prāta atšķirības arī, un tūlīt mēs parunāsim vēl par dažām situācijām, kuras jums nu, kļūst saprotamāks. Ja mēs zinām šīs lietas, ja mēs saprotam šīs lietas, sievietes saprot, vīrieši saprot, tad ir, nu, atnāca iedev to sviestu paciņu no leduskapa izvilku, un tu nedusmojies. Tu saproti, nu, ka viņš tāds ir. Viņš tiešām neredz, viņš tā ir pilnīgi taisnība, ka viņš saka, es neredzēju. Viņš neko neizdomāja lieku. Un tad, kad es vīrietis saprotu, ka viņi var 35 lietas vienlaicīgi darīt un vienlaicīgi labi, ja, es arī tur par to baigi nebrīnos, saprotu, ka viņi ir citādāk. Uztver un uzbūve. Uzbūve. Ja, mēs neaišķiramies tikai ar to, ka vienam ir krāniņš, otrē ir krūts. Un tas ir nu, tas tā, tikai ārēji, bet patiesībā visa mūsu domāšana. Sensoru uztveri ir citādi. Ir apmēram 70 līdz 80% ir pirmā primāra ir darbs, ja, nu, tiem, kuri ir garīgi, tas ir garīgā izaugsme, sabiedrība. Tas, ka kārt sievietei gandrīz 90% galvā ir ģimene, attiecības, viņas attiecības. Iedomājieties, Ballīt, jūs ejat pārī, jūs ar draugu, vīrietis ar sievu, ja, teiksim, uzskatīsim, ka mums ir pareizs valsts, vīrs ar sievu, ģimene, iet uz kādu Ballīti. Jūs ejat tajā telpā, sievietei vajag aptuveni 3 minūtes, lai saprastu par 50 cilvēkiem, starp kuriem ir kaut kādas attiecības, kura var būt draudzene, kura varbūt nevar būt draudzene, kura ir ienaidniece, kuri ir ļoti lielā tur mīlestībā, kaislē, kuri ir savstarpējā aizvainojumā, viņiem vajag apmēram 3 minūtes, viņi jau viss nolas. Ko vīrietis dar, ka viņš ienāk kaut kādā Ballītē? Viņš uzreiz paskatās, kur ir izēja, tā, kur ir otra izēja, logi, tā. Pirmais, ka tā draugi ir, kurš ir draugs, tā vai kaut kāds ienaidnieks ir, tā, kas var būt ienaidnieks, tā, šito jārubīt pirmo ārā. Pilnīgi citādāk. Pilnīgi citādāk. Mums vīriešiem, kā viena no kādreizējām manām psihoterapeitēm, pie kurām es pavadīju kāds 5 gadus, mēģinot atrisināt problēmas, maksāt nav, viņa teica, nu, to viņa teica ļoti pareizi, pateica, vīriešiem viss ir vienkārši. Te ir draugi, ne, tur ir draugi, tur ir ienaidnieki. Viss viegli. Ja? Tu esi vai nu draugs vai ienaidnieks. Savs esi, sievietēm ir izlūki, partizāņi, teroristi, mazliet draugi, mazliet ienaidnieki. Šie draugi uz šodienu tā, un tur varbūt nu, kaut kādi draugi uz mūžu. Ja? Tā sievietēm pilnīgi citādāk tā schēma. Un mēs, vīrieši, principā mēs to varam zināt, bet saprast mēs to nevaram, tāpēc mēs nevaram tā domāt un justies kā viņas. Bet ja mēs to zinām un saprotam, tad mums jau paliek vieglāk veidot attiecības ar viņām, veidot attiecības bez konfliktiem. Un tāpat sievietēm, ja? Ja viņas to saprot. Jo tas, ka jūs teicāt, es gribu izzināt vairāk sevi, tas ir ļoti, ļoti pareizi. Sievietes bieži vien ir šokā, kā es to varēju izdarīt. Viņas nesaprot. Es taču sev teicu, es tā nekad nerīkošu, es tā nekad nedarīšu, kā es to varēju izdarīt. Nu, tāpat arī vīrieši, ja? Mēs bieži vien izdarām kaut ko, mēs nesaprotam, kā mēs to varējām, kā tāpēc, ka mēs sevi nepazīstam.
sievietes, kuras krīt depresijās un neirozēs, viņas daudz ātrāk atlabst no tā apskāvienu daudzumu, kuras viņas saņem. Bet pieskārienu, kuras sievietes gaida, nevienmēr ir tāda, kā vīrietis saprot. Ja? Vīrieti un vīrieti. Ja? No. Nākšu. Sievietei pieskārienu, un tāpēc mums, lai to saprast, ir jāsāk ar ādu, kas ir vislielākais mūsu orgāns. Vislielākais, apmēram 2 kvadrātmetri. Ja? Un āda jau pašā pamatā sievietēm ir plānāka nekā vīrietim. Āda pati par sevi ir plānāka. Receptori, kuri, sajūtu receptori, kuri mums ir ādā sievietēm, ir pa visu augumu. Nu, ļoti skaidri saprotams, ka vīrietim ir viena erogēnā zona praktiski. Sievietes visi zina, kur. Vīriešiem bieži meklē, nu, kur tad tai sievietei, kas, bet viņa visa ir viena erogēnā zona. Viņa visa ir jūtīga. Bet, ja sieviete ir divos čukuros zem trijām segām, viņa ir 40 grādu temperatūra, tad vīrietis var pajautāt, dargā, tev viss ir kārtībā, jā? Tā, mēram, domā tā, un pie sevis domā tā, viņa jau ir gultā, zem seks, mums varētu pamīlēt. Futbola spēle, mēs skatāmies, un tur Džeks dabū pa kājām, mēs vai boksa spēle, tur nokauts, pilnīgi saprotīt, tur kaut kur zem jostas vietas trāpa, pilnīgi pašam iziet tā sāpa. Sieviete skatīties, viņam mīgais laikam ļoti sāpa. Ja? Tur, nu tādās lietās, kas saistās ar agresiju, ja mēs daudz labāk izprotam, nu, faktiski arī tāpēc, ka mums pašiem iespējams ir tāda pieredze, mēs zinām, mēs to uzreiz asociatīvi izjūtam, ja? Sievietes to visbiežāk neizjūt, jo viņas nesaprot. Viņam nav tāds pieredze. Vīrietim attiecībās praktiski nav nekāda instrumenta. Tas ir jāsaprot mums vīriešiem, ka mēs attiecībās, mums gandrīz nav nekāda instrumenta. Gandrīz, es nesaku, ka nav vispār. Ja, sieviete ir mīlestības avots un vīrietis ir gudrības avots. Principā mēs viens otru papildināmies, sievietes meklē vīriešos gudrību. Ja, tas ir arī tas, ko tikko dāmas pateica, kas atnāca paklausīties, ko jūs teiksiet. Vīrieši sievietēs meklē mīlestību. Jo mums vīriešiem patiesībā savas mīlestības nav. Tad, kad mēs piedzimstam, mums ir mātes mīlestība. Puikām līdz kaut kādam, līdz balss lūzumam ir mammas mīlestība, mamma ārkārtīgi viņu mīl, un viņš to mīlestību dod atpakaļ. Otra mīlestība, ko vīrietis, un šeit es saprotu, ka nav visi reliģiozi cilvēki, un es negribētu arī uzspiest kaut kādu reliģiozitāti, bet es pieļauju, ka garīgi meklējumi ir katram bijuši, jo mēs visi piedzimstam reliģiozi, mēs visi piedzimstam ar reliģiozitāti, tikai dzīves laikā mēs kļūstam citādāk, jo mūsu vecāki audzina. Otras mīlestības avots, kur vīrietis var smelties mīlestību, ir Dievs. Ja? Tāpēc mēs zinām, ka tie cilvēki, tie vīrieši, kuriem ir reliģiskas garīgas attiestības, viņi ir citādāk, viņi ir gaišāki, piepildītāki. Divi avoti, tā ir sieviete, kas mūs piepilda ar mīlestību, ko mēs varam spoguļot, un Dievs. Sieviete savukārt piedzimst pilna ar mīlestību, īpaši mazas meitenītes. Ja? Ja zinat, ka kādam pazīstamam ir meitiņa, bieži vien tēvi savas meitas mīl vairāk nekā sievas. Man ir ļoti tūs radinieks, kuram ir divas meitas, viņš, ka viņš salien plēpī pie viņa, viņš vienkārši sēž, viņš tā kā sauli sāk starot. Viņam vairāk neko nevajag. Sieva viņam nevajag neko nevajag. Jo mazas meitenītes, viņas ir pilnas ar mīlestību. Viņām šī veidās minētā šahti, sievišķā enerģija, viņa ir ļoti daudz. Un līdz nāvē sievietes viņu pazaudē. Ja? Pamazām atdod. Atdod. Un tad, kad mēs apskaujam vecmāmiņu, faktiski mēs jau no viņas vairs gandrīz neko nesaņem. To nevar salīdzināt ar to, kā maza meita. Ja? Un tad, ja jūs, ja kurš, nu kāda jums ir katram, mums ir kāda, rados kāda maza meitenīte, jūs redzat, cik viņa ir mīloša un cik viņa savu mīlestību dāvā, ja jūs viņu paņemat, jūs jūtat, ka jūs uzlādējaties uzreiz, tā kā akumulators ir tikai par vīriešu. Ja? Jo tā ir vīriešu sajūta īsti. Sievietes arī, pilnīgi pareizi, jo sievietes viena otru arī var papildināt ar šo enerģiju. Sievietes vienu otru var papildināt ar šahtī. Tā tas ir. Bet vīrietis sievieti nevar ar šahtī papildināt. Tas
Tas ir par attiecību. Mēs, principā, vīrieši, mēs no šīs enerģijas, mēs dzīvojam, mēs barojamies. Un vai nu mēs attīstamies un augam, vai nu mēs meklējam. Ja mums pietrūkst, mēs sākam meklēt. Mēs meklējam.